Zosu gācināšana, tīteru būdurēšana, blēšana un urkšķēšana. Tik daudzbalsīgs kūris dzirdams zoo mini dārzā Dobuļa. 10 gadu laikā eksotisko mājdzīvnieku saime izaugusi visai plaša. Ap 30 šķirnēm dažādu mājputnu un gandrīz tikpat plaši pārstāvēt arī mājdzīvnieki. Mēs bijām rīdzinieki, kas nolēma pārcelties uz dzīvi uz laukiem. Nu, pie dabas, pie klusumā, mierā vai ne, un tā mēs atnācām. Un tad mēs pirmo gadu mēs nenodarbojamies ar dzīvniekiem, ar visu to, bet tad mēs vēlnām iedevām mazo pirkstiņu, un tad viss sākās. Tagad gan par lauku klusumu runāt šeit grūti, ik pa brīdīm pagalmā ierodas bariņš apmeklētāju. Tuvojoties mācību gadu noslēgumam, dzīvnieciņus lūkoties brauc arī pilsētas skolu bērni. Šodien Dobuļos viesojas mazie jelgavnieki. Mums labāk patika paniņi, ļoti mīļi. Vai tu pazīsti tos dzīvnieciņus, kas te ganās? Dažus pazīstu, bet tā jau es nezinu nevienu. Bet tā jau es pazīstu, kuri paniņi, kuri zirgi, kuri rēzeļi. Tā ir viss tik skaisti un pārdomāti un ir ko redzēt. Un tik citādāki gaiļi un vistas un pārējais es pat nebiju redzējusi. Saimnieks stāsta, ka par top dzīvniekiem varot saukt Vietnamas cūkas, anganumbijas kazas, ponijus un, protams, ēzeli Miku, ar kuru var arī mēģināt jāt, ja vien tam, protams, būs attiecīgais noskaņojums. Ik viens drīkst dzīvnieciņus paglaudīt, bet kādu gardumu ārpus ēdienu reizēm pasniegt var tikai saimnieki. Tas tāpēc, lai vēlāk dzīvnieciņiem nesāpētu vēders. Ziņa par to, ka Dobuļa atzīta par ģimenei draudzīgāko atpūtas vietu Zemgalē, saimniecei bijis pārsteigums. Tas ir ļoti liels pagodinājums priekš mums ir, ja? Nu, mēs to cenšamies arī, lai būtu ģimenei, kur atpūsties, kur pabūt ar bērnu dzīvniekiem kopā, ja? Jo nekas tik daudz tā neatver cilvēkā daba. Ja? Un, nu, tā kā tas mums tādiem, tā ir mūsu sirdslieta, ir, ja? Tad var būt, tāpēc arī tā mums ir gājis tik labas priekš. Ir, ja? Buci! Saimnieki atzīst, ka viņiem krīzes laiks ir iespēja laiks, jo aizvien vairāk silto zemju kurortu tiek nomainīt pret Latvijas turismu objektiem, tāpēc jau atkal tiek domāts par kādu vēl neredzētu mājdzīvnieku iegādi.